Ko tuvojās atkal tās vēlēšanas? Nu, nu par ko balsot? Nu, nav jau jēgas, priekš kam balsot? Nu, tāpat atkal nekas nenotiks. Sābalsos, viss, nekas nerod. Nu, jēga, ai, nu, ai, priekš kam nebalsošu vienkārši labāk gulēšu dīvānā un vienkārši teikšu, kad viss ir slikti. Nē, es domāju, nē, nav jēgas, ai, labi. Es eju gulēt, nav jēgas, nav! Jā. Stop! Neesi kā Sandris. Aizēji nobalso. Jo, ja tu to neizdarīsi, nekas nemainīsies. Protams, tu vari sēdēt divānā, teikt, oi, nav jēgas balsot, jo nekas nemainīsies, protams, nu, un tam līdzīgi. Bet ja tu nepiecelsies no divāna un neaizies nobalsot, nekas nemainīsies, tā arī viss paliks, kā tas ir šobrīd. Par ko es iesaku balsot? Es iesaku nobalsot par Vilni Ķirsi. Kāpēc? Tāpēc, ka Vilnis Ķirsis ir jauns, tā kā es, piemēram, jauns cilvēks, viņš ir patriots, viņš ir zemesargs, tādēļ, ja tu esi Latvijas patriots, tu zini, kad Vilnis Ķirsis parūpēsies par to, lai Latvija atgriežas labākā stāvoklī, nevis tajā stāvoklī, kurā mēs esam šobrīd ļoti drausmīgā stāvoklī. Ko Vilnis Ķirsis ir gatavs darīt? Viņš ir gatavs darīt to, kad dot 4000 pašvaldības īres dzīvokļus ģimenēm. Tas ir ļoti daudz bērniem, piemēram, ģimenēm, kuriem ir bērni, un viņiem ir jāgaida ilgi rindā, lai nosūtītu savu bērnu uz bērndārzu. Vilnis Ķirsis grib tikt vaļā no rindām, lai jebkura ģimene var tikt bērndārzā un nav jāgaida ilgs laiks. Jaunieši, jums ir velosipēds, bet jums nav kur braukt, jo ir veloceliņi, bet viņi nav pietiekami. Tie arī veloceliņi, kas ir, daudz varbūt ir pat sabojāti, un jums ir jābrauc pielām, un tad, protams, autovadītājiem nepatīk, viņi skatās uz jums traģiski, viņiem liekas, oj, stūbija velospēdisti, kāpēc viņi brauc par ielām. Vilnis Ķirsis grib taisīt arī daudz velociliņus, lai jums ir ērtāk braukt, lai jums ir ērtāk pārvietoties uz savu vietu, kur jūs gribat nokļūt. Neskaitot arī to, kad viņš grib zemākus nekustamā īpašuma nodokļus. Es uzskatu, ka ir jābalso par Vilni Ķirsi, bet pirmām kārtām ej vienkārši balso. Ej balso un nesēdi dīvānā, neesi kā Sandris. Jo, nu, viss sākās no tevis. Ja tu negribi neko mainīt, tad arī Latvija nemainīsies. Tad ej balso un ej nobalso par Vilni Ķirsi.